Eiropas ziemeļaustrumos strateģiski izdevīgā vietā atrodas Alūksnes novads. Austrumos novads robežojās ar divām valstīm – Igauniju un Krieviju. Tādēļ starptautiskie tirdzniecības ceļi ir bijis priekšnoteikums uzņēmējdarbības attīstībai daudzu gadu garumā. Nozīmīgas Alūksnes novada vērtības ir daba un kultūra vēsturiskais mantojums, kas veicina dažādu nozaru attīstību. Pateicoties plašajam mežu resursam, novadā ir spēcīgi kokapstrādes uzņēmumi. Viens no šādiem uzņēmumiem ir Ozoli AZ. Uzņēmumā tiek saražot 150 dažādu produktu, kur tiek realizēti pat Latvijā un 7 citās valstīs. Tikai neliela daļa produkcijas tiek realizēta Latvijā. Eksporta vērtība sastāv 95% no uzņēmumā saražotās produkcijas. Sīvūda ir vienīgais ēveļskaidu plātņu ražotājs Baltijas valstīs un viens no vadošajiem pasaulē. Uzņēmums produkciju realizē daudzās Eiropas un Skandināvijas valstīs, Amerikas Savienotajās valstīs, Korejā, Ēģiptē un citur. Uzņēmums piedāvā 3 veidu produkciju – dizaina plātnes, akustiskās plātnes un konstruktīvās plātnes. Populārākais produkts ir akustiskās plātnes, kurām ir ļoti plašs pielietojums un daudz materiāla priekšrocības. Stabils kokapstrādes uzņēmums ar vairāk nekā 20 gadu pieredzi ir 4+. Uzņēmuma specializācija ir apses un termoapses izstrādājumi, pirts un saunas materiāli, apdaras dēļu ražošana eksportam. No ražošanas atlikumiem tiek izgatavots augstas siltumspējas 4+, kokskaidu briketes, kuras pieejamas lielākajās tirdzniecības vietās Latvijā. Daudz nozaru uzņēmums JM Grupa ir pierādījums tam, ka var darboties ar izcilību vairākās nozarēs vienlaicīgi. Lai arī uzņēmuma pamatnozari kokapstrāde, kur ražo celtniecības kokmateriāls, mēbeles, kanvrāmis un dažādas līstes, līdztekus uzņēmums veiksmīgi darbojas izmitināšanas, viesnīcas un restorānu nozarēs. Lielākais pārtikas nozars uzņēmums novadē ir Alūksnes putnu ferma. Fermā ikdienu olas dod 160 tūkstoši dējēju vistu. Liels noiet tirgus uzņēmuma produkcijai, neskaitot Latviju, Igauniju un Vāciju. Uzņēmums turpmāk vēlas pilnveidoties un samazināt produkcijas pārpalikumus, tos pārstrādājot gatavajā produkcijā. Ik vienam uzņēmumam ir svarīgi ne tikai saražot, bet arī nogādāt savu produkciju līdz pircējam. Uzņēmums Autoskan darbojas pārvadājuma nozarē ar 16 smagajām kravas automašīnām. Savstarpējā sadarbība starp novadu uzņēmumiem ir cieši saistīta ar Autoskan. Alūksnes novadā uzņēmums apkalpo lielāko daļu no vietējiem ražotājiem, pārvadājot preces pa Latviju un Eiropu. Novada attīstībai svarīga ir arī ceļu tīkla infrastruktūra. Par lielu daļu novadā uzbūvēto ceļu rūpējās būvuzņēmums Sorma, kurš veic grants segumu ceļu atjaunošanu un būvēšanu. Uzņēmuma rīcībā ir 29 tehniskās vienības darba veikšanai, lai varētu paveikt savus darbus atbilstoši stingrākajām ceļu būvniecības normām. Lauksaimnieciskā ražošana Alūksnes novadā jau izsens bijis viena no galvenajām uzņēmējdarbības nozarēm. Zemnieku saimniecība Kadiķi MA ir šo tradīciju kopusi jau vairāk nekā 10 gadus un kļuvusi par vienu no lielākajām saimniecībām novadā, kura pamatā nodarbojās ar graudkopību. Saimniecība aktīvi katru gadu testē jaunās šķirnes un meklē jaunas iespējas, kā attīstīt saimniecību. Viens no lauksaimniecības attīstības veidiem novadā ir piena lopkopība. Zējs Dambjupīts jau 15 gadus nodarbojās ar piensaimniecību. Saimniecības ganāmpulkā ir vairāk nekā 260 govju. Saimniecībā iegūto pienu nodod tālāk vienam no Latvijas lielākajiem piena ražotājiem – Valmieras pienam. Leknās pļavās gaļas lielops audzē saimniecību nākotne, kur pārziņā ir aptuveni 300 govju. Uzņēmums gaļu realizē gan svaigā veidā, gan nākotnē paredzēts attīstīt savu gaļas pārstrādi. Gatavā uzņēmuma produkcija nopērkam dažādos lauku labumu tirdziņos Latvijā. Būvniecības nozars attīstību redzam visā novadā gan pašvaldības projektos, gan privātajā sektorā. Ozola mājas ir būvuzņēmums ar vairāk gadu pieredzi šajā jomā. Būdams konkurētspējīgs uzņēmums, Ozola mājas specializācija ir ēku siltināšana. Atjaunojot degradēto teritoriju, Alūksnes novada pašvaldība īstenoja projektu par jaunas ēkas būvniecību. Uzņēmējdarbībai paredzētajā ēkā šobrīd darbojās jauns uzņēmums – Linden. Uzņēmums šujas ieviešu apģērbus, kuru sadarbībā ar zīmo Branches, realizē 6 veikalos.
Lai arī uzņēmums ir jauns, pateicoties īstenotajiem projektiem, tas strauji attīstās jau viena gada laikā darbinieku skaits ir dubultojies. Sijā Linden izpilda arī korporatīvos pasūtījumus gan no gatavajiem paraugiem, gan individuāli izstrādātu dizainu. Jaunizveidotajā viesnīcā Benevilla ir iekārtota ne tikai omulīgi numuriņi, bet arī gaumīgs restorāns. Kā jau kārtīgā ģimenes uzņēmumā īpašniekiem ir svarīgi ik katra viesa labsajūta. Tā tiek radīta ar īpaši izvēlētu ēdienkarti, kuras pamatā ir vietējā produkcija. Latvijas lauku fórumu konkursā Benevilla ieguva balvu iedzīvotāju balsojumu populārākais projekts 2017. Alūksnes novads ir vieta ar potenciālu, kurā ir izaugsmes iespējas dažādām uzņēmējdarbības nozarēm. Alūksnes novada pašvaldība novērtēja ikvienu uzņēmumu sniegto ieguldījumu teritorijas attīstībā un ekonomikas veicināšanā.